Žak raidījām ciklu saimam ar bērniem. I pusauģim. Turpinojās! Būs jauns formats, jauni temati. Atgīs lūdzīju noskaidrosim, pie ko gostu uzbrauk sausma. I ko jaunu ieraudzēšu as! Aizlūzis izpējas būs saistētas ar atpūtēju dabu, talentim un nodarbam, gan pasociņiem i pat mediju pratēbu. Verīs raidījumu ciklu saimam ar bārņiem i pusauģim žik jaunu 12. Septembra, svādiņos pulksteņ 14.30, kanāla RTV Vislatvijas apraidī, pirmūdiņos pulksteņ 18.30, kanāla RTV Virzemis apraidī Latgulas reģionālajā televīzijā, kā arī pulksteņ 20. Kanālā Rīga TV 24, ar atkortojumu sasdiņos pulksteņ 11.